Četri uz koferiem šajā braucienā uz saulaino un pārsteigumiem pilno Spāniju dodas Samanta Tīna, Olga Rajecka, Kašers un Gatis Konrāds. Tieši viņi bauda košās Spānijas krāsas, skaņas un citus labumus. Noteikumi šai spēlītei tādi kā ierasts. Nu, lai bišķi skaistāka dzīve, dzelts un brildes. Katra no slavenībām ir atbildīga par savu ceļojuma dienu, un tajā gidam ir jādara viss. Jārūpējas par izklaidēm, transportu, ēdināšanu un naktsmājām. Tev jāsit viņu! Savukārt dienas beigās pārējie viņu vērtē, piešķirot magnētiņus uz kofera. Interesants un nervus kutinošs fakts ir tas, ka kopīgs visiem ir arī naudas maks. Tāds nu ir šis četri uz koferiem. Viss ir faini, man pakaļ. Ir labi? Jā. Bučiņās! Bučiņās! Un jā, divi vislabāk sevi parādījušie ceļotāji dodas nākamajā braucienā jeb ar diviem jauniem dalībniekiem. Labrīt visiem saulainajā Sidžosā. Spānijas piekrastes pilsētiņā, kur četrotne pavadīja nakti viesnīcā ar skatu uz jūru. Šodien par visu ir atbildīgs kašers. Labā ziņa kašeram un grupas naudas makam, ka brokastis šorīt ir iekļautas viesnīcas numuriņa cenā. Bet izrādās, ka naktī kašera un gata numuriņā norisinājušies nervus stindzinoši notikumi. Es tagad izstāstīšu. Mēs tagad guļam pa nakti. Nu kā, un es viņiem teicu, pirms ejot gulēt, es saku, nu, tu gribi, lai mēs atdalām to gultu, vai tā, lai viņi tā kā kopā paliek? Viņš kā ir pafīgi, lai paliek kopā. Es tagad guļu, es naktī jūtu, ka viņš ir ap maniem matiem tur kaut ko knakstās, tur ņemā. Un es domāju, nu labi, pirmajā reizē, nu labi, pafīgi. Atceries, mēs tieši runājam par to, kad ir tie, nu, zem, nu, naktī, tie neapzinātie pieskārieni. Labi, es guļu tagad tālāk, vēl jau kaut kā ap kādiem, man liekas, es nezinu, vēl ap 3-4 naktī atkal tur tā ņemās, un es tā skatos uz viņu, un skatos, nē, ka viņš guļ. Un liekas, ka varbūt tam man kaut kas vienkārši klausies. Un no rīta 7:00 nedzirdēju, kā es bļāvu, no rīta 7:00 vienkārši rītīgi tā paņem, tā kā paplēšu, un es uzreiz skatos milzīgi liels žurka blakus gultā, aizskriešu šitā te, es kliedzu, tos ieslēdzu, mēs ieslēdzam uzreiz gaismu, milzīgi liels žurka, visas tavs konfektītes mīlīt apēd mūsējās, ko mēs nopelnījām godīgi čemodāru. Man ir ļoti nepatīkamas izjūtas pret visiem šiem rāpļiem. Es nelienu viņu pasaulē, un es nevēlos, lai viņu lienu manā pasaulē. Viņš iet skatās vainā nogrā sausis. Žausmīgi. Tā žurka ir bijusi uz spilvena. Es ierodzītu, es jums divu gadu varu, saku, man būtu pilnīgi koma. Kašers sākumā domāja, ka tā žurka esmu es, bet nē, patiešām bija īsta žurka mūsu numeriņa. Nes kā tas ir pamosties no tā, ka žurka skrubina matus. Brr. Bet nu viss ir laimīgi beidzies, brokastis paēstas un visi grupas dalībnieki tiek aicināti uz kašera istabu. Nu, laikam ne jau iepazīties ar žurku. Jāsagaid pārējiem, tad jau var šaus sākt. Izskatās, ka tiešām šaus būs. No kurienes tādas drēbes? Šitās ir no izrādes Kārmena. Dāles teātras atvainojums. Es tiešām gāju, saskaņo, ņēmos, pēros, domāju. Prasīju izmērus caur puķēm visiem. Es biju ieguldījis darbu, es arī ņēmu stibīto čemodām šurpu turpi. Man pasmējās par to, ak, Dievs, pirmajā raidījumā, pirmajās sērijās tu ieradies ar lielo čemodānu. Tagad jau tu esi ar diviem, kas būs tālāk. Un mans dienas galvenais uzdevums ir jūs dabūt no šejienes no Sidžas uz Zaragosu. Un ceļā mums ir paies diezgan ilgs laiks. Un kā mēs vakar sapratām, tās naudas ir tik, cik viņas ir, un tāpēc man bija jābūt radošam, un šī diena būs vairāk tieši uz kreativitāti un radošo. Olga galīgi nav priecīga. Šķiet pārējie arī sajūsmā krēslus nelauž, bet nu, kas jādara, jādara. Galu galā šodien kašers ir priekšnieks jāklausa. Gala produkts, ko mēs šodien izveidosim, mums būs telenovela.
Tātad mēs taisīsim Ziepju operu. Mums ir arī scenārijs un lai kārtīgā Ziepju operā mēs iejustos. Tad šodien jums ir atļauts drāmot, kliekt, mīlēt un tā tālāk. Mums ir jāatbrīvo šos iekšējos spāņus. Un kas gan to labāk palīdzēt, ja ne arī vizuālais izskats un tērps? Nu jā, es neesmu priecīga, tāpēc ka es nezinu, kā man tas izskatīsies vai es jutīšos labi. Un tikai tāpēc man tas bija tā. Un katram ir arī loma. Tātad tu mums esi Julio. Juan Gatis, tu esi Carmen Tīna, tu esi Dona Bela Rajecka un es esmu Don Cacherito. Ieraugot savu klētu, priecīga nav arī Samanta. Samanta, tu šeit būs baigi seksi. Lūdzu, paskatīt. Jums tiks dot vienu stundu laiku, lai kārtīgi sagatavotos, uzlikt grīmu, uztaisīt matus un tā tā. Tad jau mēs dodamies lūdzu. Bet ja grīma nav? Un sarkanas lūpas, ja mums ir sarkanas. Nu, ir arī citi variāli, es jau zināju, ka tev būs šitādas visādākas reakcijas. Es vispār neesmu īsu kleitu piekartēji, es neesmu princesi kaprīzus kaut kādām, kur man ir jābūt kaut kādā jāietos tēlā. Tieši šis man bija tā, ka es jūtos ļoti nekomfortabli. Pats ir otrādi, es šitādi. Tu esi Karmenita Tīna, tu pat nezinu, kā tev loma. Tā, Olzīte, man ir tev šitāda kleita, kur tu varēsi uzvilkt šitādi. Un īstenībā te ir ļoti daudz lietas, ja gadījumā kādam ir augsts. Man likās, ka es izdos, bet, nu, lai Dievs man piedod, bet izdos, bet nu, pēc ielas meitas. Nu, Dievu, ko vairs, man nepatīk. Mans mērķis nav justies, lai viņi jūtās piņas nērti vai nekomfortabli. Mans mērķis, lai visi jūtās labi. Bet šitas tev lomā piestāvēt daudz labāk, jo tu mums tu būs tādi. Samanta domā, ka nekas no šī viņai šodien nepiestāv. Tas nu ir skaidrs. Seja gan Samantai, gan Olgai pasaka visu. Vienīgi Gatim šķiet, ka nav iebildumu, tātad pēc stundas visiem ir jābūt gataviem. Ei, bok! Olā! Es nevaru tik smieklīt. Vai tu varētu uztaisīt tos matiņus šitā, tev, kaut kā šitā tev uz augšu, lai tad... Kad... Tu vari man sēdēsīt, kā tu domā? Apagam! A kā tu? Jo, a kā būtu? A būs to tev? Nu kā tas? Reāli, es jau sāku iztīties kā klauns, kā cirka. Nē, saprotu. Nu pagad, mums vajag izdomāt, lai tu izskatītos pēc iespējas spāniskā. Kad tu sāc to vilkt virsū, tu saproti, ka nu, tas ir cits stils un kā tu tajā iejūties. Un sākumā likās, ka es jūtos nedaudz kā klauns. Character! Kāpēc ir tā, ka tu izskaties normāli? Tu arī izskaties. Ko tu arī izskaties? Saprot, tava loma ir Juan Gatī. Interesanti, kā iet meitenēm? Lai man arī es varu piedirties pie štati, bet lai man patīk pašai. Es taču negribu apsmieklu, ka es jūtos nē. Mēs sievietes esam sievietes. Katram ir savi kompleksi. Katram viņa ir, ka savi tarakāni, kas mums sevī nepatīk, patīk. Manas kājas labāk izstās uz augstspiešu kurpēs, siksniņu kurpēs, bezsiksniņu kurpēs. Nu, mēs esam sievietes. Kosmos. Es jūtos kā stulgam, divu godu vārdus. Es nevilku savu sarkano kostīmu. Kur ir šitādu zvilcieniešu? Labi, ka Olgai vismaz ļauts savas brīles atstāt. 7, 8, 9 vietas. Nu ko, smird tā kleita? Kas ir? Tu smird! Kas ir? Man riebjās. Viss, man garastāvokļi nav šitam te visam. Mani pirmā emocija vienmēr tāda, ka es tā kā esmu pret. Un tad es apdomāju, apsveru, un tad es zinu, ja šis cilvēks to ir gribējis, man tas ir jāizpilda. Kas tad tur ir? Nu, bet es izskatos, ka dievs meiks, dievs vārds. Cieši nevar īsi kleitis. Nu, pagad, nu man ir vēl varianti, tu atnācis pie manī. Samanta ir ceļā pie Kašera, savukārt Gatis nav tomēr ar mieru mainīt savu matu sakārtojumu un kļūt vēl tizlāks. Šķiet, ka pārģērbšanās izrādījusies lielāks izaicinājums nekā gaidīts. Tad... Nē, nu, ja tu negribi, tad tu dari, kā tu gribi. Man jau pie nopiet. Samantai riebjas. Viņa savāc šķiet visu Kašera kofera saturu. Komfortā, bet nevēl īsas kleitas, man riebas. Nu tad reku, tu var vilkt šitos svārkus. Es ņem visu. Ar šito te paņem visu un es tev iedošu vēl šito. Kā Olgai derēja tas tur? Viņa ir vispār nelēmīga. Man ir pilnīgi vienalga, šī ir man diena, jūs darīsiet to, ko es izdomāju. Es varbūt tam būšu atklāts šobrīd vairāk nekā vajadzētu, bet pirmais tas
man bija Olgas vakarā, vakariņās, kad es sapratu, es jau zināju, es neesmu muļķis, strādāju pasākumu sfērā ļoti ilgu laiku, un es sapratu to, kad ir šīs te siesta, fiesta, svinības un tā tālāk, un es saprotu, kad mēs baudam, mēs dzīvojam un tā tālāk, un es redzēju, cik Olga bija tajā visā iekšā, un ka viņa bija, un ka viņai tas patika, un es arī biju, un lai arī man negribējās, varbūt tām tik daudz būt ar svešiem cilvēkiem, bet es biju, un tā tālāk. Un tad jau es sapratu, kad rītdien būs dirsiņā, es atvainojos, bet tāpēc, ka ir mana diena, kurā es arī paredzēju lietas, kurā man vajag aktīvus cilvēks, kurā man vajag cilvēks, kuri ieguldās. Mums ir meitenes 20 minūtes, ja? Tad tiekās lejā. Ir pagājusi stunda, un beidzot visi ir saģērbušies un gatavi doties. Voilà! Te nu viņi visi ir īsti spāņi. Jā, un Samanta ir nolēmusi vilkt pati savu sarkano kleitu, to pašu, ar kuru viņa bija pirmajā dienā ceļā uz Spāniju. Nu ko, lai mēs izdrodāšu? Dažādi! Turpinājumā skatieties! Brauciens vilcienā izvēršas par mini-koncertu. Kāpēc kašers sit gatim? Pagaidām vēl četri uz koferiem ir Sičasā, nelielā kūrot pilsētiņā, netālu no Barcelonas, un šodien ir kašera diena. Viņš visus vedīs Spānijas galvaspilsētas Madrides virzienā, un šodien ieplānots nokļūt Zaragosā. Tērpušies Spāņu kostīmos, viņi ir ceļā uz staciju, taču šķiet, ka ne visi var izturēt tik ātru tempu. Kas ir? Olga kaut kur pazudot. Gatis dodas palīgā, jo jāpaspēj uz vilcienu. Mēs visi trīs bijām aizskrējuši pa priekšu un par Olgu nemaz nepadomājām. Nu, ka Olga vispār tur bez maz vai paliek, un mēs tik skrienam uz priekšu. Līdz ar to prasies, ka mēs viens otru pagaidam un tādu tempu, tādu mierīgāku, tādu atpūtas ceļojuma tempu. Savādāk bija sajūta, ka mēs piedalāmies skrējienā. Varbūt paņemam taksi, būs ātrāk? Nu, mums nav naudas, un ko lai dar? Un tu ņem to taksi? Beidzis arī ieberzos arī uz jau, tāpēc, ka grūti ieberzos uz to, ka vajadzēja ņemt autobusu, braukt visu pilsētu. Katru dienu katrs ir atbildīgs par savu dienu, tātad viņš ir gids, tātad viņš ir sava veida bārvedis. Tātad viņš iet pa priekšu un visi viņam seko. Un tas arī bija šeit, pilnīgi nekas analoģisks. Tad baigais skrējums, ne? Alala. Četri uz koferiem ir stacija, un sākumā jātiek pie biļetēm uz Barcelonu. Tās visiem izmaksā 18 eiro. Ko šie tērpi pievērš apkārtējo uzmanību, un cilvēki nevien atskatās, bet arī viņus fotografē. Vispār vajadzētu par to ņemt naudu. Tas palīdzētu kopējam maciņam. Kad mēs ejam ielas, cilvēku uz mums skatās. Un pats interesantākais tas, ka mēs ejam Spānijā, Spānijas ielās, vienalga kādā pilsētā, cilvēki redz, viņiem tas ir kaut kas neierasts, ja? Bija forši, ka cilvēki pievērš uzmanību. We will dance in the train. Okay. Iesim, let's go. Viti pelnīsim. Jā, un Boska mums točas nopelnīsim. Izskatās, ka uzmanība uz ielām ir atgriezusi labo noskaņojumu arī Olgai. Vilciens ir klāt. Samanera, no se dan cuenta.
Kašeram vajadzēja teikt, ka viņš viņu ir noorganizējis. Būtu bonus punkts. Jo neviens jau neko nesaprast, ja? Tas spānis jau tāpat nevarētu sevi izskaidrot. Es pavilkos tāpēc, ka man likās, ka tas stērps tik labi, sarkanā krāsa un tās puķes matos un saulēns laiks un viss tik priecīgi un arī tas ģitāris bija tik priecīgs, ka viņš mums ieraudzīja. Kaut kā likās tik forši un tās dziesmas zināmas, ka varēja padziedāt arī līdz un vēl padejot. Un vēl tās dejas tā kā... Jā, un laikam tas tērps arī nostrādāja. Nē, man patīk tā dejoša. No Olga Panesās un uz Bambolejo un vispārējo. Forši bija. Tagad garastāvoklis pavisam labs un Kašaram vēl viens uzdevums. Viņiem kopīgi ir jāfinalizē ziepju operas jeb telenoveles scenārijas, ko viņi visi izspēlēs vēlāk. Mēs katrs pats veidojam šo te lielo scenāriju. Līdz ar to jums būs jāsaka, kāds vārdiņš. Tātad pirmais ir mīļvārdiņš, kas attiecināms uz meiteni. Vienalga. Mazā. OK. Nu jā, mums bija ģitārists, un tad mēs rakstījām šo tele novele. Zini kā, man jau kaut kā jau spāņu valodas. Ko mēs rakstījām? Telenoveli. Darbības vārds. Skriesties visu. O, labs, šis labs. Kašers bija uzrakstījis tekstu, bet dažās vietās izņēmis vārdus. Pārējiem grupas dalībniekiem bija jāizvieto šī vārda. Var smieklīgs, var interesants, jo smieklīgāk, jo labāk būs beigās. Susuriņš. Vilciens pienācis Barcelonā un to, kur tiks likts scenārija teksts, redzēsiet raidījumu otrajā daļā. Bet tagad jādodas pēc ātri vilciena biļetē. Atstājis grupu, vadītājs viens pats dodas tam pakaļ. Par cik jābrauc ar ātri vilcienu, biļetes nav lētas. Visai grupai tās izmaksā 154 eiro. 150 eiro par biļetēm, tas ir kosmos. Nu, tas ir, ja mēs ņemam savas vilcienu biļetes apmērus salīdzinājumā, nu, tas ir, un mēs vēl spļaudamies par kaut ko. Barcelonā notiek nemieri. Uz ielām, bet īpaši stacijās, autoostās un citviet pilsētā redzami ne tikai ļoti daudz policistu, bet arī žurnālisti. Stacijā pirms nokļūšanas vilcienā jāiet cauri pat drošības kontrolē. Kaut kā līdzīgi, kā lidostā. Es domāju, tas ir normāli, ka cilvēks čeko un pārbauda, viņiem nav tur čemodānos bumba kaut kāda vai vēl kaut kāda ieroča, un tas ir ļoti labi. Jā, drošība ir pastiprināta, ņemot vērā pēdējo dienu notikumus. Vilcienā būs jāpavada apmēram 2 stundas, taču ainava aiz loga mainās ļoti ātri, jo vilciena ātrums pārsniec 200 km stundā. Tiešām, jā? Nu, piemēram, tagad mēs braucam ar 230 km stundā. Jā, paskaties, kā viņš tāda maska nesās. Īstenībā, kad mēs braucām arī šodien, nemaz nejūti, ka viņš iet tur vairāk kā 200 km stundā. Bija sajūta, ka uz 100 iet. Kašaram ir izplānota katra ceļojuma minūte, un nebūs tā, ka vilcienā varēs atlaisties. Arī te būs uzdevums. Tiešām! Zatī, tu viņus vedi no rīta. Tu pagad. Vai!
kašers no Rīgas savā koferī stiepjas līdzi 4 flīzes. Grupas dalībniekiem tiek dota iespēja tās apgleznot ar speciālām krāsām, kuras viņš arī, protams, ir sarūpējis vēl mājās esot. Un tad, laikam 17. Decimtā bija ārkārtīgi liels tāds krahs. Un tagad lērā tas viss atkal atzīst, ko bieži vien izmanto tā gleznošanu uz flīzēm kā meditatīvo procesu. Šodien tā iespēja uzzīmēt pašreiz savu flīzi, ielikt savu sajūtas savā flīzi. Un austiņas aizpilciet. Pašreiz mums gribēja tādu vēstures un radošo stundu pasniegt, kas, man liekas, ļoti labi izdevās. Tas bija labi, bet es vairāk gribēju skatīties tomēr pa logu un redzēt to spāniju. Tas man bija svarīgāks. Un šis uzdevums man likās vairāk būtu tāds, ka mēs varbūt varētu to darīt metro. Vispār Gids ļoti rūpējas par grupas labsajūtu, jo turpat vilcienā viņš nopērk arī dzērienus un uzkodas, tā teikt, lai flīžu apzīmēšana būtu vēl patīkamāka. Tāpēc, ka tā ir man diena, un vienmēr es zinu, ka ceļojumā viena diena pirms beigām ir down. Un es jau uzreiz zinu, ka man ir trešā diena, ka būs down, ka garstāvoklis būs lejā, tāpēc, ka tas tā notiek, tas ir psiholoģiski. Kašers ir tiešām padomājis par visu. Nu, ko lai saka, malacis. Viss ir izdarīts, mēs esam uzzinājuši daudz ko par flīzītēm. Tāms, mēs uztaisījām savu mamas dekoru Olga Rēcka, tāms un kumpa, kas tad bija saulriets jūrā. Divas stundas vilcienā paskrēja nemanot, un esam... Zaragoza. Jā, mēs ieradāmies Zaragoza. Un lai nokļūtu no stacijas līdz vietai, kur plānots palikt pa nakti, vajadzētu nopirkt cita vilciena biļetes. Mēs dodamies lejā, mēs mainām uz Zaragoza Goja. Mums jāiet repapagaļ, tur ir elevator. Nāc šurp, nāc šurp. Elevator. Let's go. Zaragozas stacija ir milzīga, un orientēties ir visai grūti, jo daudz ejas ir slēgtas, citas savukārt ved kaut kur, nezin kur. Te, ir C1 Miraflores. Biļešu automāts ir atrasts, tagad atliek vien iegādāties biļetes. Te galvenais ir uzlikts angļu valoda, bet viss ir tāpat tām spāniski. Kombinādots ar red checker. Invalid card. Jau nevar ar kartu norēķināties kaut kas. Kur stās? Vēlreiz. Ko viņš teica? No. Davai. Pagā, tad atkal. No. Zaragoza go 1, 2. Tukli pirksti. Arī otrais un trešais mēģinājums tikt pie biļetēm beidzas neveiksmīgi. Un vienīgā cerība, ka kāds uz perona spēs palīdzēt. Pirmkārt ar to, ka pateiks, kur var dabūt biļetes, un otrkārt ar to, ka pateiks, kur meklēt vilcienu. Vilciens, kā jūs noprotat, ir piebraucis pie cita perona. Šis ir mūsu vilcieniņš. Ko daram? Nu neko, mums tad jāiet tur ir. Nu, bet varbūt viņš stāvēs kādu minūtu, mēs varam mēģināt. Jo tā sieviete man saka šeit uz Zaragoza Goja. Zini kā, davai, jūs paliekat šeit, lai nav visu laiku jāstaigā šurpu, turpu, es aiziešu visu noskaidot līdz galam. Vienkārši stāvat šeit, nekustaties, ja? Es aiziešu. Kašer jau pusstunda pagājus un nekur tālāk neesam. Es dužas uz Spāniju. Vilcienā jāpēr biļets. Mēs uzzinājām. Viņa ritmus arī teica, ka spienākus bija sievietes un teica, ka tie... Vilcienā. Bija galā. Ja mēs nenopirksim vilcienā biļets, mēs... Nē, aizbrauksim mēs... tāpat, un mums tāpat, lai tik ārā kaut kas būs grijāno. Vienīgais, tu zini, ko es domāju? Varbūt arī ne, šeit redzi. Mēs ne, kā, ja mums vajadzēja tur tik ārā, mēs netik, kniš tā kā tik. Šup, pāri. Reku, mums ir gatas ar akrobātiskiem pāris paņēmieniem, mēs esam ārā. Vienīgais, zini, kas man uztrauc?
Tas nosaukums nav īstais. Bet varbūt tā ir galā stacija. Galā ir Miraflores, C1, jā. Ir... Un Miraflores ir tur, bet lejā rāda, kad ir 7. No šeienas atpied. Bet pagaidu, vajag uzprasīt. Kur... Oh, it's on the other side. You have to get the train but, on the other but side. But it showed that it's from 7. It goes from 7 platform. But it's not that way. You have to go the other way. Ah. So we have to go in there? Bet bija man mamī vīlums par to visu. Man bija vīlums par to, ka man gribējās visu labāko, jo es par to ritīgi sapņoju, es par to domāju, bet bļāviens beigās tas sanāca tāds 50-50. Nu tāds. Izrādās, ka tomēr jādodas uz citu platformu, un ceļotāji ar visiem koferiem dodas atkal augšā, lejā, un atkal Olga paliek iepakaļ. Lūk arī īstais vilciens. Kur viņa aizgāja? Tur lejā, te ir augšā iet. Tu esi apturējis vilciens, tagad var teikt, ka es arī esmu apturējis vilcienu. Fū! O, bet kas te Olga ir palielis? Olgas nav, un vilciens ir prom. Olga nesteidz. Es beidzot savā dzīvē. Apturēja vilcienu, jo pirms tam Olgarē Jēcka lepojās to, ka viņi ir apturējis vilcienu. Es tagad arī varu teikt, es arī esmu apturējis vilcienu, es tiešām apturēju vilcienu, jo es izskriezu, teicu, stop. Ā, re, kur ir? Enerģijas izsīkums tieši tajā brīdī, ka nevarēja atrast, uz kuru pusi jābrauc, kas pa peronu, kas pa vilcienu, tas bišķiņ tā. Tas bija. Kas? Tāpēc, ka viņš gāja uz mūsu pusi. Mums viņu vajadzēja, viņš mums gaidīja. Un tad mēs sapratām, ka nepaspēsim. Tad mēs teicām, ok, brauc, mēs nākamo. Sola, ka nākamais vilciens būs pavisam drīz. Taču tā ir Spānija un arī drīz te ir stiepjams iedziens. Jā, stacijā starp peroniem un vilcieniem pavadītas jau 45 minūtes. Un lai vismaz būtu kaut kas, ko darīt, klāt arī šīs dienas uzdevums. Ja to izdosies izpildīt, tad no Vivus LV maciņa nepazudīs 50 eiro. Taču, ja neizdosies, budžets tieši par šādu summu saruks. Ak, Dievs, man ir bail, jā. Kas vēl? Nu, gatavi? Ej! Jei, Nu, skatamies. Uztaisiet selfie pie šī pieminekļa un uzzināt, uz ko skatās puises. Mums nauda ir mums vēl. Skaties! Uzdevums, paldies Dievām, salīdzināmā ar vakardienas, kur katram bija savs vārds, tas bija ļoti sarežģīts, šis bija viegls. Vai, ko ir viņš? Tā, tas ir. Leaning Tower Zaragoza Memorial Zaragoza Atlas Obscura. Viegli? Viņas nav problēma, bet internet nav. Tas varbūt vispār citā pusē, visās kājumbeises. Sāle, tev ir jāiztur. Mana dieniņa, man vajag tavu enerģiju. Tu švaka mums šodien, švaki jau. Kas? Man ir iebiet, visu dienu. Nu, ko citu darīt? Nu, mums nav, diemžēl. Ko darīt? Un es atcerēšos visu mūžu to Olgas disenīti, kurā es vinēju to čipšu paku, kur es neēdu nedēļu, ar kur es nedalījos nevienu no saviem draugiem, es ēdu pa vienam čipsim. Un es ēdu tiešām, es atceros to, kaut man dzīve būtu līdzīga, ka Olgai Reckai apēd. Kaut es kādreiz būtu kopā ar Olgu Recku, kas apēd. Kaut man, un saprot, un šobrīd tu atrodies kopā ar Olgu Recku vienā ceļojumā, un ir mirkli, kuros tu notver sev pie domas, ka tas, ko tu sapņoji, varbūt ir pārāk skaists, ka tā realitāte varbūt tā mišķiņa savādāk. Un tas ir tas, kas man iedragāja šajā ceļojumā, tāpēc, ka ļoti daudz lietas, ko es biju vizualizējis no bērnības, iedomājies savā galdā, vienkārši realitātā šobrīd šeit un tagad, esot šeit, vienkārši nav. Man tas bija ritīgi sāpīgi. Un tāpēc man šis te ceļš, ne jau tāpēc, ka Olga ir tur slikta vai kaut kā tam līdzīgi, bet viņa nebija manā dienā. Vilciena nav joprojām. Nu jau pagājusi apmēram stunda, kopš viņa izkāpa no ātra vilciena. Kašers dodas prom, lai noskaidrotu, ko nozīmē, ja Spānijā saka, būs tulīt. Nu, es iešu lejā, tad skatīšos. Bet pagana, bet es to pateikšu vadītāju vilcienam, lai gaidu nākošo, tūlīt būs cits. Nu, kad ir tas tūlīt, varbūt viņiem tūlīt pēc stundas. Spānijā nesteidz. Kašers ir atpakaļ,
Kādi jaunumi? Bučiņas. Krač, dodamies visi uz platformu numuru, lūdzu tur. Septītu? Jā. Un iespēc pēc 30 minūtēm tikai. Tad es nočukrēju lielāko daļu. Tiešām, tiešām reku rakstīts tagad ir. Pēc pusstundas mums ir 20 minūtēm. Un it kā kašeri nevarētu vainot pie tā. Viņš tiešām cenšas labāko. Viņš iet, apjautājas, visi dzen uz otru pusi, mēs visi sekojam. Bet tajā pašā laikā, kad šādos pārbraucienos brauc ar vilcieniem, es ticu, ka arī to var visu kārtīgi izpētīt. Tas, protams, nav tik viegli. Taču aiziet uz blakus peronu arī šajā stacijā nemaz nav tik viegli, jo te ir priekšā vārti, pa kuriem var tikt iekšā tikai ar biļetēm, kuras savukārt var nopirkt tikai vilcienā. Kulēs tāš! Tad mums ir jāiet lejā un jāiet caur turien iekšā. Lielais... Pagaidi! Nevar. Tev vajag biļeti, ko nopirkt nevar. Taču, ja tu esi multimākslinieks, tad viss ir iespējams. Apmānījuši biļešu kontroles sistēmu un pavadījuši Zaragosas stacijā gandrīz 2 stundas, ceļotāji beidzot ir sastapuši savu vilcienu. Ir! Jebog! Nu, neko piekšā jāpēr. Es to stāstīšu. Es to stāstīšu saviem bērniem, saviem mazbērniem. Es nestāstīšu to, ka, ziniet, mēs tur bijām Zaragosas pilsētā, un mēs tur sauļojāmies, un tā mēs tur dzērām dārgus vīns, un nē, mēs vienkārši nokavējām vilcienu, un mums nebija biļets, un mēs braucām pa zaķi, un mums nebija naudas, un tā bija es uz tādu iniciatīvu, jo es Rīgā nekad to neatļautos, man būtu nenormālākās, paniskākās bailes. Es esmu savu grūtā, mēs ietāpēsim kaut kādā naudu. Un mēs tieši izšmāks mārā, tieši tāpēc, kā mēs tagad tur vienas otru no kām pusēm taisiem durslē. Sounds like a plan! Salītā! Mēs ierumēs, mēs tikām, mans plāns nostrādā. Sotek, mēs ietaupījām naudu. Bet vai sievietes saka, ka dzērē naudu, bet sievietes māk arī ietaupīt naudu, kur vēl. Olē! Nu, un cik jūs ietaupījāt? Par to vilcienu 2 pieturām, es domāju, katram būtu kaut kas, nu, maksimums 2, nezinu, cik tieši maksāja biļets, bet katram varbūt 2, tad mēs esam 4, 8 eiro. Esam Zaragosas centrā, taču, lai tiktu uz pilsētas galveno laukumu, pie kura ir arī naktsmājas, jābrauc vēl pāris pieturs ar tramvaju. Ziniet, kā ir 2 opcijas, viena, ka mēs meklējam tagad šeit kaut kur ir tramvajs, lai mēs tiktu uz turien vai otrs, vienkārši mēs paņemam taksi. Nē, un aizbraucam. Vai lētāk? Nu, lētāk, protams, ir tramvai. Nu, tad viss bet... uzpesam, kur ir tramvai. Bet es pačakarēšu ļoti daudz laika, es daudz lietas jau zaudēs da šī. Man gribās doties tālāk, man gribās iet tālāk, man gribās sev parādīt, man gribās pašam piedzīvot visas tās lietas. Bet es saprotu, ok, fine, man nesanāca, un es to pieņemu, un tā bija mana mācība, ka es to vienkārši... Es ļauju sev būt arī neperfektam, ka nesanāk. Un šodien man bija tāds in your face. Turpinājumā skatieties, kāpēc kašers mēģina piekaut gati, un gatis pat nepretojas. Bija tā sajūta, ka tas bija, ja man likās, tas varbūt tām tajām ilgīm nav piemērots, tas bija, kas pamodināja. Četrotne viesojas cietumā, kur kādreiz sodu izcietuši uz nāvi notiesātī. Ir sajūta, ka varbūt viņu dvēseles ir palikušas tur. Esam Spānijas pilsētā Zaragosā, kur ceļotāji pavadījuši teju 2 stundas milzīgajā pilsētas dzelzceļa stacijā gaidot pareizo vilcienu. Šobrīd četrotne ir pilsētas centrā un nopietni apsver iespēju arī turpmāk sabiedrisko transportu izmantot, nepērkot biļetes. But we go with this. Jā, jā. Ok, thank you. Tu sapreti 2 pieredzi, ka no. No. So you need to buy it. Labi, palaišam viņu, mēs nepirksim tāpat. Oh. Nē, nu mēs nopērkam to biļeti. Nebūs?
Priš kam? Man tas īsti tā nepatīk, bet es vienmēr saku kā kolektīvs, tā es vienmēr parakstos. Jūs, ja? Vai jā, viņi teica otrajā. Saprat kā? Viņi teica, ka jākāp ir ārā. Jā, jā. Kur mēs esam? Šitad? Reku, Plaza del Pilar Murales, īstenībā mums tur vai... Vienreiz nogarnījās. Ar kur mēs esam? Tā? Kad jau bija izmēģinājuši šo braukšanu pa zaķu laikam, zin kā, āķis lūpā. Bet gribējās vēl ietaupīt naudu un Samanta bija galvenais iniciators, lai mēs dotos arī ar tramvaju. Nē, nu 5 eiro, es varu nopirkt to biļeti. Nu, bet mums te 5 eiro neko nemaksās. Pagaidi, piecīt pie piecīt neliks pie dvacārne. Pēc nav problēma. Tātad kolektīvs nolemj, ka biļetes nepirks un sanāk ietaupīt pat nevis 5, bet gan 6 eiro, jo viens brauciens maksā eiro 50. Te nedrīkst runāt? Nē, sev nepievēršu. Nepievēršam uzmanību, meiteni, tērpusies kā Spānija. Visi jau tāds. Jābrauc tikai 3 pieturas, taču šķiet, ka kāds ir ieraudzījis kontroli. Kontroli? Tu taču dzīves, nē. Nopietnē? Es tev nogalnāšu. Te jau vienu pieturu. Nē, viņš nav uz melo. Un pilnīgi kaži kamos. Tas bija joks. Viss laimīgi ir beidzies, un viņi nokļuvuši, kur paredzēts. Tas ļoti gandarīt par šo braucienu, par iepriekšējo arī. Pašā pilsētas centrā ir milzīgs puķu kalns un smaržo tā kā drusku pēc kapličus. Un tā, garām puķu kalnam esam beidzot dzīvoklī, kas kā jau parasti kašaram ir lielisks. Veicinās. Labs, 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 labs. Dzīvokšana. Nu, tas ir kašara stils. Kašara stilā. Kašars nekad neatradīs vienkāršu dzīvokli tikai tāpēc, ka tāpēc, kad ir kaut kur jāpliek. Okay, krāsam, ieliek, okay. Kaisti! And these are the rooms, jā? Ārprāts, tāds rikos. Un šitas te ir? Nē, jā. Paskat, bet skāts, es gribētu to skāt. Tas, ko, kas mammī galvenais, ka šajā trešajā dienā, kas ir tā zemākais punkts ceļojumos, parasti, kad mums katram ir sava istaba, savu space, savu gultu, ka mēs nevienu netraucējam. Jo visu laiku bijis tāds, ka mēs guļam divās gultās vienā istabā. Bet šeit man gribējās, ka Samantā istaba, Olgā istaba, man un Gatim. Mums saka, pēdējais lēlē. Es gulēšu tur pēdējās lēlas, man jau. Uztāvu, neko es neteikšu. Pagājušnek bija žurkas. Šodien varbūt gari. Es atvērojos, es tomēr dodos uz savu apārcimē. Tā nedaudz zērmīga un īstenībā visas šīs lelles arī tajās istabās vēl kaut kur ievēro. Nu, tiešām tādas kā tā un... Nezinu, viņas tādas... Viņas ir tik realistiskas un tu, viņās arī ir kaut kas. Nu, piemēram, roku nav. Nav īpaši omalīgi. Es nezinu, es negribētu gulēt tiešām istabā, ka uz mani skatās tāda lelle. Un... Gatim nevisai patīk. Pārējiem šķiet ļoti skaisti, un dzīvokļi un visas mājas saimnieci savus viesus aicina nelielā ekskursijā, jo šī māja viņas dzimtai pieder jau vairāk nekā 10 paaudzēs, un te katrs stūrītis ir ar savu stāstu un, protams, arī skatu. Liekas kaut kas ir. Bildi vairākas būs. Un zini kā bišķi, bet uzkāp augšā. Jā, un bišķi šitā iegriez, ka viņi redzēs, ka es tur. Saimniece stāsta, ka līdz šim nav nevienu vedusi savā dzīvoklī. Taču 4 uz koferiem bija tas gods un vēl vairāk. Saimniece Samantai uz pleciem uzliek savu vecmāviņas lakatu, kuram esot apmēram 200 gadi. Paldies, labs! Dārgākais pīs mājās. Ārprāts! Aizēj maši uz topo? Jā, uz tevi topo. Viņa saka, es nevienam nekad to neesmu ļaus darīt, neesmu pat ļaus pieskarties. Šis ir mans vec mammas izšūts lakats. Viņa man jāpliek pleciem. Pilnīgi, nu tas bija ļoti, ļoti skaisti. Nu tā, un ka es pilnīgi man viņu uzlika, es viņu tā turēju, un es teicu, es pat nezinu, kā viņu noņemt nost, jo viņš bija tik smags. Taču arī tas vēl nav viss. Mājas pagrabā kādreiz esot bijis cietums, kurā pēdējo nakti parasti pavadījuši uz nāvi notiesātie. Pirms viņiem pilsētas laukumā nākamajā dienā izpildīts nāvis sots. Ar šito, jā, yes. Ar šito griezto, jā, yes. Šitam bija tas. Yes. But this they cut? Yes, yes, yes. Yes. No, no, no. This is the 16th century.
This is 18th century. And you found it here? Yes. Yeah, my father found the soldier death with this. Sveiciens vectētiņam. Cerams, ka būs mierīga nakts. Wow! Daudz informācijas. Tad šodien es lukojos. Punkš. Būs riktīgi šonakt gulēt. Ir sajūta, ka varbūt viņu dvēseles ir palikušas tur. Un, nu, es īstenībā visai šai garu pasaulē ticu. A very, very good photo here. But in Spain, like this. No, yeah? Like this. Jā, un starp citu, šim dzīvoklim arī kašers nokaulē cenu, un tas ceļotājiem izmaksāja 150 eiro no Vivuseldē piešķirtā budžeta. Un tagad laiks vakara kulminācijai. Kašers iecerējas iestudēt spāņu telenoveli. Loma iedalīta katram, un filmēšanas laukums ir dzīvokļa viesistaba, kur visi pulcējas uz ģenerālu mēģinājumu. Pēc tam seko filmēšana. Iedod vien brutāli. Ne, tas bija vēl. Ja te kiera, bez tevs dzīvot nespēju. Man karstam. Nu, beidz, ka šerito, tu liec mani vaigiem sārt. Iedod vien brutālu bučiņu. Nu, beidz, tu traknais. Perfekt. Es to visu mūžu atcerēšos, ka es biju šeit, šajā dzīvoklī, pie Bazilikas, un mēs filmējam seriālu. Que pasa? Don šerito, Carmena Tīna. Viņš nav kauna. Tu sulīgā lapsa. No mans rokas, no mana vīra. Atgādinam, ka vilcienā no rīta viņi kašera izdomātajā stāstā ielika savus vārdus, nu tā teikt, lai sanāk smieklīgāk. Titros ieliktie vārdi ir izcelti citā krāsā un pasvītroti. Tu traknais ceļš! Vajag likt šito te vienkārši klāt, vajag šitos te, šitā es likšu cepuri. Alleluja! Tāpēc kā? Bija tā sajūta, ka tas bija, ja man likās, tas varbūt tām tajām ilgīm nav piemērots, tas bija, kas pamodināja. Laiks telenovelē, ke pasa. Tulkojumā, kas notiek. Mana mazā, mans susuriņa, mans siltais, mīkstais trusi. Ja te kiero, es nevaru bez tevis dzīvot, mans korason. Donka šerito, nu bet, ja nu kāds mūs pamanīs un padomās, ka es esmu kaut kāda lauveni. Ja te kiero, ke te pasa, ke te parla. Mans palēnais trusi, nu iedod vien brutālu bučiņu. Nu bet, mums traknas. Dēļš! Hei, pasā! Kas te notiek? Monka šerito! Carmena Tīna! Ak, tu sulīgā lapsa! Donda Bellera, jēdz, ka tas nav tā, kā tas izskatās! Mēs te vienkārši metamies virsū viens otram! Es tev te iesmērēšos! Nu, tu trūksies! Skaties, kā tev topošā līgava galdo ar mani kašerītā! Nu, pieskāries manai Afrodītei, manai dresētajai žurkai! Un tu nospārdītā bebrele! Atbildies par katru soli, par katru pieskārienu, ko tu pieskāries manam Donam kašerītā! Agate, bācies no šeit projām, tu! Grīsirdīgā švabra! Nu, ko mums izdevās? Īpašums ir mūsu. Klēra, klēs, cīt!
dalīsim to Kristijā zaļās. Es esmu Anna Bellara Jecka, kura nekad ne ar vienu nedalās. Kur es esmu? Kas ir noticis? Kā tu pasi? Naudas bija palicis maz, un iespējams, ka kašers par to nojauta jau Rīgā. Viņš atradis latviešu meiteni, kas dzīvo Zaragosā un pierunājis viņu noorganizēt četrotnē pikniku parkā, kas tika celts par godu Vispasaules Expo izstādē. Tā šajā pilsētā notika 2008. Gadā. Uz piknika vietu četrotne devās ar taksometru, kas izmaksāja 7 eiro. Jā, milzīgs paldies, ka tu atsaucies, jo nu, es meklēju un īstenībā es sačatojos ar kaut kādiem trim latviešiem. Tu biji vienīgā, nu, kas reāli bija tik ļoti atvērt. Kristīnai Pero. Paldies, tu esi tas labākā. Kristīna tiešām bija pacentusies, jo pikniks bija tādā īstā spāņu stilā. Paralēli piknikam pienācis arī šīs dienas vērtēšanas laiks. Es domāju, ka šo rito lieku 9 punktus. Kāpēc no 10? Nu, bet man nepatika tas, kas man bija atzīmēts, ka man ir jāvelk. Un tas man radīja kaut kādu zinām diskomfortu. Un... Bet tad es atradu izēju no tās situācijas un viss bija kārtībā. Galvenais ir dzīvi vajag tvērt. Puķņās! Un arī vienreiz man liekas par latviešiem pasaulē. Latviešiem pasaulē, kur ir atsaucīgi patiesībā? Mums veicās! Es viņam šodien lieku 8, es noņemu šo nost. Un, protams, arī šo. Nē, delfīnu. Nepatīk delfīni šeit. Es kašeram likšu tik pat, cik Olgai, 8 magnētiņi. Un bija ļoti radoša diena. Kašers tiešām bija ielicis visu sirdi. To varēja redzēt. Nu tā, tagad sanāk, ka kašeram ir tikpat magnētiņu, cik Samantai. Un tas nozīmē, ka viņi abi šobrīd ir galvenie pretendenti uz uzvaru un nākamo braucienu. Taču vēl ir viens spēcīgs komandas dalībnieks, kas pavisam iespējams arī ir gatavs sevi pieteikt kā uzvarētājs. Paskaties. Pa 10 eiro? Toto, pa 10! Jūs uztaisīs bildi vismaz. Un tad ejam. Lai nav tā nauda pazaudēta. Bet vēl ir atlicis dienas uzdevums atgādinam, ka viņiem bija jāsameklē šis piemineklis un jānoskaidro, uz ko puisis skatās. Jums uzreiz pastāstīšu, ka piemineklis ir par godu Zaragosas šķībajam tornim, kas bija pat augstāks nekā Pizas tornis, un bija arī vairāk sašķiebies. Taču baidoties, ka tornis sagrūs, 1892. Gadā pilsētas varas iestādes to lika nojaukt. Un šis puisis tagad sēž un skatās uz torni, kas te kādreiz bija. Galviņu jānoglauda, mazuli! 50 eiro tavā purniņā rakstīti, mazuli! Man liekas, vieglākais, kas šīs dienās bijis, atrast pieminekli kaut kādu vispār, ka tagad ir visur telefoni un nebūtu telefoni, tad būtu grūtāk. Es sāku just vibrācijas sevī. Es sāku just... Nu ko, mīlīši sēžam, 50 eiro ir mūsu. Kā saka, piķis nav problēma. Uzdevums izpildīts un četrotne nepazaudē 50 eiro.